Sveiciens! Tad, kad jūs esat kaut ko ļoti, ļoti gardu pagatavojuši, jūs noteikti gribat padalīties, sevišķi palielīties ar kaimiņiem vai draugiem un parādīt, cik jums ļoti labi ir kaut kas sanācis. Un kā vēl to labāk izdarīt? Ar ļoti skaisto taisnstūra torta skārbu, kuru gan es nesauktu tikai par torta skārbu, es sauktu vienkārši par transportēšanas skārbu. Jo, kā jūs redzat, ir tāds ļoti labs rokturis, praktiska forma un ērti paņemam līdzi. Ataisam vaļā klipšus, noņemam vāku un šeit ir, piemēram, jūs esat kaut ko pagatavojuši mūsu jaukajās silikona formās un redziet, tā forma ietilps šeit iekšā ļoti labi un ļoti ērti. Arī, redziet, arī keksu formas ietilps iekšā. Keksu formas, redziet, šeit ir divu veidu pamatne, divpusējā pamatne. Uz vienas pamatnes ir tādi kā rimbulīši, redziet, ir tādi rimbulīši virsū, kur jūs varat ļoti skaisti savietot, piemēram, savus keksiņus vai savus kaut kādas mazās tādas maizītes un pasniegt, jo jūs varat izmantot arī kā paplāti. Un otrā pusē ir šādas te jau konkrēti sadalītas rieviņas, kurās jūs varat, piemēram, ievietot iekšām pacentusies ļoti, ļoti, ļoti trīs dažādu veidu ruletes. Trīs dažādu veidu kaut kādus lavašus. Mazās maizītes jūs varat ļoti ērti salikt un viņas nesaspiedīsies viena ar otru kopā, ļoti ērti pārvietot. Un atkal kā ļoti skaista serviešanas paplāte, piemēram, arī augļus salikt iekšā. Šīs te atdalīšanas tādas maliņas ļoti parocīgi jums to visu nodrošina un padara to procesu vieglāku un tie produkti nesaspiežas savā starpā. Atceramies to, ka, protams, ir plastmasa un nelietojam asus priekšmetus. Ļoti labi ir izmantot, piemēram, mūsu tortes lāpstiņu, ja, kuru jūs varat arī paņemt līdzi. Un ar šo te tortes lāpstiņu un pietiekam asajām maliņām jūs varat sadalīt šo te jūsu konditorijas vai kulinārijas izstrādājumu un ērti arī paņemt un nolikt kaut kur jau uz servēšanas šķīvīšiem. Redziet! Ērti paņemt līdzi. Vāciņš nodrošinās to, ka ārējās vidas iedarbība neiedarbosies uz to, ko jūs būsiet paņēmuši līdzi. Un pēc pasākuma jūs varat arī paņemt kaut ko no kopējā galda, pēc tam sev līdzi mājās un turpināt jau to visu pasākumu nākamās dienas, piemēram. Redziet, kā tāda sarkangalvīte, ja, kas dodas pie vecmāmiņas ar savu tarbiņu līdzi. Ļoti gudra, ļoti laba, ērta paplāte un ievietojas iekšā ne tikai taisnstūra veida formas, ja? Ja jums ir, piemēram, arī želejas forma, ja jūs kaut ko esat želejas formā kaut ko izveidojuši, tad arī, redziet, ļoti labi ietilpst iekšā šajā te pamatnītē. Un arī uzliekas atkal vākas virsū, nolaiž uz transportēšanas ausiņas uz leju, un dodamies, rādam visiem, cik mēs esam ļoti labas, praktiskas un prasmīgas saimnieces, jo, kā mēs zinām, visvieglāk ir gatavot kopā ar ko? Ar tāpēc ar izstrādājumiem.